Re, viss ēters ir te! Atzīmējot Latvijas valsts pirmā prezidenta Jāņa Čakstes dzimšanas dienu, Jelgavā izveidots prezidentu skvērs. Par godu 100. Gadskārtei kopš valsts prezidentūras un satversmes izveides, eksprezidenti vai viņu dzimtas pārstāvi līdzās Jāņa Čakstes piemineklim Jelgavā iestādīja 10 ozolus, kas simbolizēs katru prezidentūras laiku. Atzīmējot Latvijas valsts pirmā prezidenta Jāņa Čakstes 163. Gadskārtu, pie viņa pieminekļa visas dienas garumā gūs ziedi, ko atnesušas neviena amatpersonas, bet arī jelgavnieki, skolēni un skolotāji. Pirmkārt, ja mēs domājam par mūsu valsti un par to, ko mēs atstāsim saviem jaunajiem cilvēkiem. Tas, ka pirmais valsts prezidents nāk no mūsu puses, tas arī dod man šķiet jauniešiem tādu potenciālu un izprant, ka viņiem arī ir iespējas sasniegt arī valsts augstākās amatpersonas stāvokli. Jelgavnieki var lepoties un iedvesmoties nevien no tā, ka pirmais prezidents nācis no Zemgales sirds, bet arī ar viņu atstātajām pēdām Jelgavā. Godinot Jāņa Čakstu kā prezidenta sabiedriskos darbus ir gan piemināms 1892. Gads, kad šeit izdeva avīzi, kas aizstāvēja zemnieku tiesības. Un, protams, mums ir jāpiemina ceturtie vispārējie dziesmu un deju svētki, jeb tobrīd tie saucās dziesmu un mūzikas svētki, kuri pateicoties tieši Jāņam Čakstem, noritēja Jelgavā. Šodien gan bija vairāk iemesli svinībām. Šogad aprit 100 gadi kopš izveidot valsts prezidenta institūciju un satversmi. Tāpēc svinīgajā jubilejas pasākumā ieradušies arī eksprezidenti, lai Zemgales sirdī kopīgi izveidotu prezidentu skvēru. Mēs šodien iestādīsim šeit kociņus par godu katram no bijušajiem valsts prezidentiem. Un šeit radīsies telpa, kurā mēs varēsim pārdomāt mūsu satversmes 100 gadu gājumu. Katras prezidentūras laikam par godu eksprezidents vai kāds no viņa dzimtas pārstāvjiem iestādīja ozolu, kur augstums varētu sasniegt 15 metrus. Pirmo ozolu, kas iezīmē laika posmu no 1922. Līdz 27. Gadam, stādīja Jāņa Čaksts mazmaz meita. Ozols jau ir spēks, gudrība, gažmūšs, un es domāju, ka tas ir ļoti piemērot mūsu prezidentiem. Atcerēsimies viņus un turēsim godā. Jaunajā skvērā turpmāk augs 10 ozoli, tieši tik daudz, cik Latvijai bijuši prezidenti, kuru mērķis un uzdevums ir sargāt un kopt Jāņa Čakstes ieliktos brīvības un demokrātijas pamatus. Sandra Leitāne, Andris Pāns, Vidzemes televīzija.